par skaistu Ziemassvētku brīnumu stāsta Betlēmīte, kas jau vairākus gadus adventu laikā tiek ierīkota Madonas centrā. Bet ar kādām sajūtām šogad gaida cilvēku Ziemassvētkus un kas tad ir to patiesā būtība, iesim noskaidrot Madonas ielās. Mūsu mājā Ziemassvētki galvenokārt ir Kristusdzimšanas svētki. Parasti Ziemassvētku vakarā mēs ar visiem bērniem cenšamies būt baznīcā un tādā veidā iesākt Ziemassvētku vakaru. Un tālāk tad jau šo tradīciju turpinam mājās. Protams, ar bērniem sacepam iepriekš piparkūkas, sagatavojam kaut ko garšīgu. Parasti to svinam ģimenes lokā. Mēs vispār dzīvojam Anglijā un tagad atbraucām uz 3 nedēļām brīvdienās. Lai nozinātu ar ģimeni kopā Ziemassvētkus. Vairākā ģimenes kopā sanākšana visiem, kas ir no vecākiem projām kaut kur, ka vismaz Ziemassvētkos tad visi kopā sanāk kopā. Vai ne? Jā. Es arī gaidu Ziemassvētkus, mēs citreiz vienkārši svinam ģimenes lokā. Aiziem uz baznīcu un tad ar svētku vakariņām izbaudām ģimenes kopā būšanu. Citreiz ar radiem un arī saņemam dāvanas. Un pagaidām vēl Ziemassvētku vecītis. Un mazākā māsa īpaši gaida Ziemassvētkus. Viņam ļoti patīk dāvanas. Un nav tāda gaišuma iekšā, prieka, bet nekas. Mēs grupiņā ko darījām? Taisījām šodien? Eglīti rotājām un grupiņā darījām to prieku. Ziemassvētki bērni vairāk uztver kā dāvanu, kā mantisko. Liels vai mazs svētku brīnumu un pārsteigumu grib piedzīvot tik viens. Tāpēc Allaža aktuāls jautājums, kādas dāvanas vislabāk likt zem eglītes, lai saņēmējiem būtu patiesas prieks? Praktiska vairāk. Praktiska vairāk, bet vairāk, mīļa. Es domāju, tas ir tā kā kopā sanākšana. Dāvanas varbūt bērniem ir svarīgākas. Bet pieaugušajiem vairāk praktiskās lietas. Kad mēs skatāmies ārzemju filmās uz kāzām, sastāda dāvanu sarakstu. Ja? Tāpat es arī tagad te klausos, ka arī uz Ziemassvētkiem pa ģimenēm palaiž apkārt šo te vēlamo dāvanu sarakstu. Jo ir jau viena tāda lieta. Ir ļoti daudz lietu, kas mums patiesībā nav vajadzīgas. Un tā mums piedāvā viņas. Bet nu, tā ir tā dilema. Bet varbūt tās, ka tas ir drīzāk jāpadomā arī par tādām, nu, kas tādas sajūtas rada. Vai tas ir pašgatavots cepums, sacepts, sasaiņots, vai tas ir ievārījums. Varbūt tas ir kaut kāds, nu, tāds priekšmets, kas tev pašam patīk. Nu, par kuru tu skaidri zini, ka tam otram cilvēkam viņš būs vajadzīgs un viņu lietos, nevis vienkārši čeksīšu pēc. Šogad mēs izlēmām kā ģimene, ka mēs nedāvināsim viens otram dāvanas. Vienkārši, nu, izdomājām labāk ieguldīt to naudu, nezinu, kopīgi vakariņas sataisīt tādas kārtīgas un spēles paspēlēt un tā. Nevis dāvinās to naudu iztērēt. Bērniem jau, protams, ir tīt Ziemassvētku vecītiem vēl joprojām, kaut arī laikam tomēr zina, ka tā Ziemassvētku vecīša nav, bet nu, gaida Ziemassvētku vecīti ciemos un tad arī sūta Ziemassvētku vecītiem vēstulītes arī ar dāvanu variantiem patreizēm, kādu no šīm. Nu, tādā veidā tad arī mēs izvēlamies pēc saviem ieskatiem, ko dāvināt. Nopirkām dāvanas un jau ir aizsūtītas pa pastu un gribu teikt, ka ļoti labi pasdarbojās Madonā, nezinu kā citur, bet Madonā ļoti kolosālas baznīcītas strādā. Tā kā esmu ļoti apmierināta un priecīga un visiem novēlu priecīgas svētkus. Kāda šogad ir tās tendences tieši dāvanu saiņošanā? Ka šogad tas ir zelts, nu, maksimāls spīdums. Kaut gan no otras puses ir arī šī te otra tendence – maksimāli dabiski. To, ko mēs varam izmest laukā, nenodarot nekādu ļaunumu apkārtējai videi. Tas ir kaut kādi žariņi, papīrs, kas sadalās, celulozes lentas, nu kaut kas tāds pavisam dabīgs. Domas par to, kāda ir Ziemassvētku galvenā būtība, aizvien atšķirās. Un tāpat arī ir dāvanām. Kāds grib kaut ko praktisku, bet cits kaut ko skaistu, lai acīm prieks. Bet pats galvenais, svētkos visi grib būt kopā ar sev mīļajiem un tuvajiem. Tāpēc, lai arī jūs mājās gaiši, svētīgi un priekpilni Ziemassvētki. Ramona Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.